Un arī šajā rītā braukšanas apstākļi lielā daļā valsts ir apgrūtināti sniegu un aplodojuma dēļ, tādēļ autovadītājiem jāierēķina papildu laiku ceļā un jābūt uzmanīgiem. Šobrīd gaisa temperatūra ir 0, plus 3 grādi, robežās debesis aizklāja mākoņi, vietām novērojam arī nokrišņi, un vējš ir pierims un ir lēns līdz mērens. Savukārt dienas laikā arī laiks būs nokrišņiem bagāts. Latvijā ir gaidāms gan sniegs, gan slapsniegs, un sniegs sega palielināsies vietām par 2 līdz 4 centimetriem. Un līdz ar to arī dienas laikā braukšana pie stūras var būt sarežģītāka. Dienas laikā arī vējš būs lēns līdz mērens, debesis lielākoties mākoņainas un gaisa temperatūra būtiski neatšķirsies, tā būs 0 plus 4 grādu robežās. Savukārt galvaspilsētā temperatūra svārstīsies ap plus 2 grādiem, būs mākoņainas un ik pa laikam gaidāms slaps sniegs. Un pirms svētkiem gaisa temperatūra nedaudz pazemināsies. Svētkos laiks būs nokrišņiem bagāts, jo daudz viet gaidāms sniegs un slaps sniegs piesals un līdz ar to uz ceļiem bieži veidosies aplidojums. Vēl pirms svētku dienā sestdien būs arī jūtams brāzmaināks vējš, brāzmās piekrastē pat līdz 19 metriem sekundē. Savukārt svētdien vējš pakāpeniski sāks pierimt un vairs nebūs tik spēcīgs. Naktī uz tātad Ziemassvētku vakaru minus 3 plus 1 grāds, bet dienā minus 2 plus 2 grādi. Kā jau minēju, tad arī pirmie un otrie Ziemassvētki būs nokrišņiem bagāti un arī vēsi.